Re, viss ēters ir te! Un pie tā, lai saprast, kad laimi nevienam nevar iedot, vai ne? Un neno viena nevar sagaidīt, vai ne? Vai viņš ir pietiekami novērtēts? Domāju, ka nē. Jo viņš nav bijis nekad, es domāju, viņš nav bijis ērts dzejnieks. Viņš ir bijis dzejnieks, kurš nepakļaujās. Nu, kā viņš pats par sevi saka, piemēram, padomu periodā viņš nebija ne pretpadomju, ne padomju. Viņš vienmēr ir bijis pats par sevi, un tā ir arī tā viņa unikalitāte. Tāpat arī mūsdienās. Pirms 3 gadiem režisors Ivars Tontegode uzsāka darbu pie šīs kinopoētiskās filmas ar nosaukumu Knutifikācija. Paralēli filmēšanai fotogrāfi Viktorija Eksta un Paulis Jekušonuks skujinieku iemūžināja fotogrāfijās. Pāris desmiti viņa darbi no šodienas ir skatāmi izstādē Nacionālajā bibliotēkā. Noteikti bija viņa interesanti vērot, arī bez kameras, kā viņš runā, izsakās lietām. Viņš tiek parādīts dažādās vidēs un gan dažādos notikumos, piemēram, šeit viņš ir stūra mājā, kur viņš ir kādreiz bijis ieslodzītājs, vai šeit viņš ir, piemēram, šitā bija fotosesijā arhīvā, kur viņš pirmo reizi lasa lietu, kas bija būtībā padomju laikā par viņu savākta. No čekas pagrabiem skujiniekam līdz nāk arī nopietnas veselības problēmas. Arī psoriāze, kur dzejnieks ir ļāvis fotogrāfiem iemūžināt. Manuprāt, piemēram, tas viņa ķermenis ir saistīts lielā mērā ar to viņa lirikas būtību. Teiksim, un tāpēc arī mēs sapratām, ka būtu labi arī attēlot to, nevis vienkārši tā kā uztaisīt kaut kādu fotosesiju mājas dārzā, kur cilvēks sēž un tā jauki smaida. Tā kā Knutifikācija esot process, kas atbrīvojot no ilūzijām un aicinot rakstīt, tā beigas piedzīvot nav iespējams. Savukārt foto izstāde Knutifikācija būs skatām līdz 20. septembrim, bet filma ar tādu pašu nosaukumu uz ekrāniem nonāks nākamā gada pavasarī. Sveicot Knutu skujinieku gaidāmajā jubilejā, Jānis Lācis, Aivars Artmanis, Latvijas televīzija.